Re, viss ēters ir te! Jā, bet turpinājumā digitālās mākslas aktualitāte. Kriptovalūta strauji iekaro pasauli un piesaista arvien plašāka cilvēka loku uzmanību. Salīdzinoši nesen parādījies šīs valūtas paveids NFT, jeb neaizstājamo blokķēžu žetoni, kas daudziem jau saistās ar digitālo mākslu. Un Latvijā atklāta arī pirmā šīs digitālās mākslas galerija. Un iepazīt to uz Andreju ostu devās Evalds Dukuls. Andreju ostā ir atvērta pirmā NFT galerija Latvijā. Tajā iespējams apskatīt dažādus digitālos darbus no privātām kolekcijām, kā arī tādiem Latvijā un pasaulē atpazīstamiem māksliniekiem kā Kiwi. Mums galerijā ir 6 dažādi ekrāni, kur katrā mēs atvēlējuši vietu tā kā dažādiem mākslinieciem. Teiksim, pirmais mums ir projekts Metaballers, otrais ekrāns mums ir atvēlēts dažādiem maniem paziņām, draugiem jeb privātiem kolekcionāriem. Tālāk uz trešo ekrānu pārējot mums ir Latvijā un jau arī pasaulē slavenais mākslinieks Kiwi. Šie darbi, kurus veidojas Kiwi, ir unikāli. Viņš ir izbraukājis daudz un dažādas pasaules valstis. Uztaisījis izveidošos mākslas darbus dažādās lokācijās, pievienojis viņam koordinātus un konkrēti šiem darbiem radīs arī virtuālos NFT darbus. NFT jeb neaizstājamo blokķēžu žetoni ir daļa no kriptovalūtas pasaules, bet kuru nevar iemainīt vienu pret otru. Tādi sava veida digitālās mākslas darbi, kuriem ir unikālā digitālā vērtība. Un šobrīd tas kļūst ārkārtīgi populārs daudzās pasaules valstīs. NFT darbi ir unikāli vienā eksemplārā, kurus jūs, kā oriģinālais, kā saka, īpašnieks, varat justies lepnis, ka konkrēti šīs darbs ir tieši jūsu īpašumā, nevis nokopēts vēl 101 dažādos veidos, kā to parādīt. Tāpēc arī katram šim darbam ir unikālais kods, un katram šim darbam ir tikai viens vai dažreiz arī vairāki īpašnieki. Tas ir atkarīgs no koda un no mākslinieka, cik daudzās variācijās viņš šo ir piedāvājis uz iegādi. Mēs visi zinām, ka ir kriptovalūta, un šie mākslas darbi ir pielāgoti unikālam kodam, kurš ir cilvēkiem, kas tajā pasaulē, kā saka, kriptovalūtu pasaulē darbojas, ir pieejams uz iegādi, uz pārdošanu, uz pārpirkšanu un uz dažādām citām, kā saka, tirgus svārstībām, manipulācijām. Evolution NFT galerija ir apskatāma Andreju ostā nesen atklātajā atpūtas vietā Street Food sala. Un šobrīd tiek aicināti NFT mākslinieki un īpašnieki, kuri savus darbus gribētu izvietot apskatē plašākam cilvēku lokam. Manuprāt, svarīgākais pienākums šim projektam ir tas, ka iedzīvotāji un apmeklētāji var atnākt un uz vietas redzēt šo jauno mākslas valūtu klātienē, apskatīt, kas tas ir, ko tas nozīmē. Kopumā Latvijā šis joprojām ir tāds jauns digitālo objektu un kriptovalūtas veids. Tomēr tā kā mūsu darbinieku vidū lielākoties ir jaunieši, pateicoties šim projektam, pie mums vērsās ļoti liela daļa darbinieku, kuri paši rada šos projektus un ir gatavi ar tiem padalīties šāda veida izstādēs. Arī turpmāk šī vieta piedāvās telpu māksliniekiem, kuri būs ieinteresēti izstādīt savus mākslas darbus, gan digitāli, gan arī fiziskā izpratnē. NFT mākslas galeriju iespējams apmeklēt bez mākslas iestādes darba laikā. Evalds Dukuls, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.